9. jūnijā Daugavpils pilsētas domē tika sveikti pašvaldības grantu programmas Impuls šī gada uzvarētāji, kas jau tuvākajā laikā varēs uzsākt savu biznesa ideju īstenošanu, radot mūsu pilsētā jaunus produktus un pakalpojumus. Impuls tiek rīkots kopš 2014. Gada. Programmas galvenais mērķis ir atbalstīt jaunos uzņēmējus, palīdzot īstenot interesantas biznesa idejas un radīt jaunas darba vietas. Šogad konkursam bija iesniegti 34 pieteikumi. Diemžēl daži dalībnieki kļūdaini noformēja dokumentus un netika pielaisti vērtēšanai. No komisijas izvērtētajiem 25 pieteikumiem atbalstu guva 7 biznesa idejas. Ražošanas jomā tika atbalstīti projekti, kas plāno uzņēmējdarbību veikt šūšanas un ēbeļu ražošanas nozarēs. Savukārt pakalpojumu sfērā tiks sekmēta pilsētas uzņēmuma attīstība, eko energoefektivitātes monitoringa, veselības aizsardzības, kā arī ēdināšanas un turisma jomās. Domas priekšsēdētājs Andrejs Elksniņš, sveicot konkursu uzvarētājus, vēlēja viņiem panākumus ideju īstenošanā un neslēpa prieku par to, ka Daugavpilī ir daudz uzņēmīgu un darbīgu cilvēku, kas ir gatavi riskēt un īstenot savas ieceres, padarot pilsētas ikdienu ar vienu interesantāku. Arī konkursa komisijas priekšsēdētājs Valērijs Kononovs uzsvēra, ka labu ideju tiešām bija daudz, un arī tiem, kas šogad nekļuva par uzvarētājiem, noteikti jāturpina iesāktais darbs. Šogad bija izmaiņas, jā, mēs pacēlām to slieksni zemāko, kad tiek piešķirts grants. Nu, tā ir tas pamatoti, jo kādas sīkākas summas, zemākas par 5000, no to idejas realizēšana mazina. Kopumā komisija pie tāda konceptuāla lēmuma piegāja, ka maksimāli aptvert, teiksim, grantu konkursā kā vien vairāk dažādas uzņēmējdarbības sfēras. Es gribu uzsvērt, ka arī tie, kas šoreiz palika aiz strīpes, vēl vairāk sasparoties, pielikt kādu vēl maksimālu piepūli, startnēt turpmākajos konkursos, jo idejas bija labas, kuras palika aiz strīpes, viņas jaunas, bija interesantas, bet šis konkurss ir konkurss sacīksti, un tā dzīve ir, ka visi uzvarēt nevarēja šoreiz. Pieredzē ar šī gada granta ieguvējiem dalījās pērnā gada uzvarētāji. Pavisam neilgā laika posmā šiem impulsu ieguvējiem izdevās veiksmīgi uzsākt un izvērst plašumā savu biznesu, radot stabilu ražotni ar vairākām darba vietām un sadarbības partneriem dažādās pasaules malās. Un noteicošā loma, viņuprāt, te bijusi nevien finansiālam aspektam, bet arī informatīvam un emocionālam atbalstam, ko sniedz impulss. Mums bija ideja par to, ko vēlamies ražot. Bija strādāts arī paraugs, taču nezinājām, kā lai to pareizi organizē. Piezvanījām uz domi un mums ieteica piedalīties šajā projektā. Kad saņēmām grantu, nopirkām nepieciešamo aprīkojumu, bez kura nevarējām uzsākt ražošanu. Sākumā ražojām un pārdevām tikai vienu konstruktoru veidu, bet nu mums jau ir nopietni sadarbības partneri Amerikā un Lielbritānijā, kuriem mēs lielos apjomos piegādājam nevien pašu izstrādāto produkciju, bet arī pēc viņu dizaina veidoto, kas tālāk nonāk tirdzniecībā zem viņu zīmola. Taču impulsa pamatvērtība nav mērāma tikai naudā. Šis grantu konkurss ļauj ieraudzīt un noticēt, ka tava ideja tiešām var tikt īstenota, ka tai ir visas izredzes gūt panākumus. Tas ir ļoti nopietns konkurss, uzvaru, kurā mums ļāva noticēt saviem spēkiem. Ir ārkārtīgi svarīgi just atbalstu no pašvaldības puses. Saprast, ka pilsētai ir vajadzīgi jaunie uzņēmēji, ka ir ne tikai finansiāls atbalsts, bet arī iespēja saņemt konsultācijas. Mūs atbalsta un mēs to jūtam. Pašvaldības grantu programmas impulsu pastāvēšanas gados kopumā no iesniegtā 251 projekta ir atbalstīti 84 uzņēmumi. Kopējiem pašvaldības atbalsta apjomam sasniedzot gandrīz 500 000 eiro. Sižeta sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības komunikācijas nodeļa.